sanāca savu hobiju, vaļasprieku, sapīt kopā ar savu saimniecību, ar savu biznesu, un tad var teikt, es esmu laimīgs cilvēks. Es esmu brīvs cilvēks, jā, nu, es daru tas, kas man patīk, man nav jāiet uz darbu no rīta ar saspiestiem zobiem, jā, es pamostos no rīta dzeru kafiju, man lakstīgales pagalma dziet, un var udenies dzirdu, kā brieži boro, briežu dārzā. Nu, tas ir mans dzīves veids, es dzīvoju šeit, tas esmu es. Tagad mēs esam Sitas Pededes palienu pļavas, kas atrodas Gulbenes novada Litenes pagastā, kas ir Natura 2000 teritorija, jā, un īpaši aizsargājama dabas teritorija ar ļoti daudzajiem vērtīgajiem gan zālājiem, gan putniem, vaboliem, biotopiem un daudz, tāpat mēs varam runāt ļoti ilgi, bet jā, un šo teritoriju ir ļoti, ļoti liels izaicinājums viņu apsaimniekot, jo ja mēs tā paskatāmies aiz ozola, vasarā tagad atveras smuks skats, tie ir nopļauts, tur ir noganīts, tur ir zāle, tur ir siens, jā, bet pie mums var gadīties arī salīdzināt arī šitā, jā. Mēs varam arī piedzīvot vasarā šitādu skatu. Tad, ja citās saimniecības sāk pļaut sienu, Tad mēs makšķerēm zivis, var teikt, jā? Nu, tā izskatās no putna lidojuma uz doto brīdi dabīgās pļavas. Es esmu kaut kādu, nezinu, 300 hektāru gandrīz ezera īpašnieks šodien. Es viņu saucu par 5. gadalaiku, bet kaut kā beidzamā laika tas 5. gadalais paliek tāds uzbāzīgs un tāds nu jau sāk bišķiņ krist uz nerviem. Jo praktiski var teikt, ka no februāra mēneša viņš ir jau, man liekas, 3. vai 4. reizi šeit ir viesojās pie mums un sāk jau bišķiņ radīt tādas nelielas problēmas, jā, jo tur tālāk ir lopi, kas ir nogriezti patreiz, ja, kuram vajadzētu praktiski šeit ganīties, bet tas nav iespējams un nebūs vēl iespējams to darīt dažus mēnešus, jo pļavas ir palienu pļavas, augsne ir kūdreina un veidojusies simtiem gadu un viņa nav tik blīva, ja, un tāpēc tur ir nu, sava specifiska šo pļavu arī apsaimniekošana. Ja, un jā, patreiz ir kaut kādi kopumā ar maniem īpašumiem, Latvijas valsts mežiem un citiem saimniekiem, es domāju, ka ūdens stāv 300 hektāros vismaz. Strādājot šeit, es priecājos par šo, jā, un es saku, ka es esmu ezera īpašnieks, jā, jo mainīt mēs te neko nevaram. Un ja mēs nevaram neko mainīt, kāpēc par to ir jāpardzīvo? Un pateicoties arī tam visiem projektiem un visiem, kas šeit tiek darīts, es nepardzīvoju. Es zinu, ka ūdens aizies, pļavas apžūs un lopi man palīdzēs tikt galā ar to zālāju un visu izdarīt. Takšu tur ir, viss ir. Ja būtu, varbūt nepriekš kameras, ja būtu kādam lielziemniekam tā ir apludusi, ja, tad varbūt ja būtu izdomāt un veidot uz kompensācijas sistēma, kā tam visam palīdzēt. Ja, bet šeit ir, tā ir daba. Tas ir daba, tā ir tā vērtība. Tur jāsaskata tā vērtība un tas lepnums, ka man tas ir, citur tā nav. Vai pilsētā dzīvojuši cilvēki var redzēt tādu katru dienu, vai atnāk pastāvēt zem lietus un tādu ūdens krastā, ezera, sava personīga ezera krastā? Nē, jums ir jābrauc pie manis. Tās klimata pārmaiņas ir tiešām, viņas ir jūtamas arī šeit. Jo tās Lietavas paliek arvien tādas neprognozējamas, un ja kādreiz 25-30 gadu atpakaļ tie plūdi atnāca pavasarī, aprīlis, jā, parasti aprīli bija, nu kā kurā ziemā pavasarī, un viss, un tad visu vasaru mēs varējām saimniekot mierīgi un neparko neuztraukties. Protams, bija kaut kādas kataklizmas, bet tas nebija tā, ka regulāras. Bet, nu, beidzamos 5 gadus praktiski pļavas aplūst 3 reizes gadā. Nu, šogad tu paldies Dievam, vasarā nav bijis, bet ir ziemā, ir pavasaris un iepriekšējos 2 vai pat 3 gados arī vasara aplūda. Nu, kas arī tev tāds baigais izaicinājums, pēc tam tās pļavas apsaimniekot lopus. Ir bijis tā, kad ir 25. jūnija, lopi tika baroti ar sienu, jo nebija pļavas, bija visu zem ūdens un nebija ko ēst viņam. Mēs apsaimniekojam 620 hektāri zālāju platības,
kur 80% no zālē platībām atrodas īpaši aizsargājamas dabas teritorijas. Un uz doto brīdi saimniecība nodarbojas ar gaļas lielo paudzēšanu. 8 gadi atpakaļ saimniecība bija tikai 5 lielopi briežu dārs ar 200 briežiem. Tad uz doto brīdi, pateicoties LIFE programmas finansējums un dabas fonda projektiem, par šiem gadiem saimniecība izaugusi līdz 200 galvām gaļas lielopu, kuri principā arī veic vienu no galvenajām funkcijām pļavu atjaunošanas funkcijām, ka viņi nogana, ka viņi tās grūtās teritorijas, kuras ar tehniku nav vēlams, varbūt pat braukt un apsaimnieku, un to izdara mūsu lopi. Čau, dāmas! Ciemiņi atbrauca. Āi, ciemiņi! Jā, tas ir papucītis. Jā, tas ir Zviedrijas atvestais bulis ar Kanādas un Amerikas genētiku. 9 gadi atpakaļ mēs uz lopiem skatījāmies Herefordas šķirnes, sarkana govs ar baltu galvu. Mēs kaut ko sapirkam vairāk un tad arī čuš. Un tad mēs arī sākam skatīties, kas tad ir īsti Herefords. Bet izrādās, ka Herefordiem ir vēl 101 īpašība, kuru diemžēl Latvijā ir saimniecības, kas to izkopa un vērtē un skatās, bet mēs tagad ļoti lielu lomu un lietu un ļoti lielu uzmanību pievērsam arī genētikai, jo tas ļauj mums izaudzēt kvalitatīvu, augstvērtīgu gaļu un arī lai tas būtu biznes, lai tas būtu ekonomiski izdevīgi. Mēs ieguldam naudu genētikā, jo valstis, kas ir izkopuši šo šķirni un izmantojot to genetisko materiālu no ievedot Latvijā, mēs iegūstam to augstvērtīgu gaļu īsākā laika periodu un vairāk. No viena kautķermiņa mēs varam dabūt vairāk gaļas. Muskuļa masa, pienīgums govī, mammai. Nu, tur 101 īpašība, ko mēs tagad skatāmies un saku, ja 8-9 gadi atpakaļ uzsākot šo visu, mums tikai govs ir govs. Nu, kas tur govs? Kombaiņus vairāk nekas. Lai izaudzēt augstvērtīgu liemeni, lai nonāktu pie garšīgas gaļas, ir nepieciešami 18-24 mēneši, lai lops pavada zālājos. Jā, un tas ir mūsu kā saimnieku darbs. 2 gadi mēs esam visu laiku ar viņiem. Gan ziemā, gan vasarā, gan vienalga caur. 24/7 mēs esam ar lopiem. Un jā, tas ir smags darbs. Un tāpēc arī mēs nedodām. Mēs savā saimniecība nenobarojam ne ar miltiem, ne ar graudiem. Es saku, man lopi nobarojas šeit, dabas lieguma teritorijā zālājos. Un tāpēc tā gaļa arī ir vērtīgāka, garšīgāka. 25 gadi atpakaļ šī milzīgā pļava, 2/3 bija aizaugušas aiz krūmiem, un pirmais gados, kad es sāku viņas apsaimniekot, meklējot traktoristu un jautājot, kur tu man esi, viņš saka, nezinu, pļauju kaut kur mežā. No tā arī praktiski bija, kad mēs sākam saimniekot, tad te bija viss pamests, dieva stūris, viss ir aizaudzis, un tad nāca pirmais Eiropas Savienības LIFE projekts Latvijā par palienu pļavu atjaunošanu, kur mēs veiksmīgi startējām un vairs jau neatceros, bet bija tiešām pārsimts hektāri pļavu, ko mēs esam atjaunojuši. Tur gan cirsti krūmi tika gan frēzēts, gan dedzināts, un tie paņēmieni bija dažādi. Un, ja 30 gadi atpakaļ man kāds pateiktu, ka te varēs braukt ar mašīnu vai steigāt kājām ar čībiņam, es pateiktu, ka viņš ir nenormāls, ka tas nav iespējams. Kur tie beidzamie krūmi, tad šitā visa daļa uz meža pusi viņa bija aizaugusi. Jo viņa visa bija var ar tādiem krūmiem, ka tur varētu tik pa vidu kaut kā krustam šķērsām izsteigāt, bet tas pirmais laiks projekts arī ļāva šai pļavai, šai teritorijai nepazūst un sākās atjaunošanas process, kas principā vēl arī ilgs tagad, jo šogad mēs esam savu teritoriju palienājuši par gandrīz 90 hektāriem bioloģiski vērtīgo zālāju, kas arī ir putnu zālais, putnu BVZ saucamais, jā, un tas ir 8 gadu garumā
8 gadu garumā ilgs process Grasslife projekta ietvaros, kur mēs cirtam krūmus, kokus, frēzējam, piesējam zālē, ganiem lopus, jo pļavas aizauga 10 gadiem, 10, nē, bet 30, 20 un uz augšu. Un vienā dienā, pat vienā gadā atjaunot, tas nav iespējams izdarīt. Mēs arī varam arī vēl sliktāk izdarīt, ja mēs mēģināsim to vienā gadā. Tas process jādara pakāpeniski. Tagad uz doto brīdi saimniecība ir realizēti un ir realizācijas procesā ir 6 life projekti, kas ir, nu, kas ir, nezinu, varbūt vienīgais Latvijā. Jā, jo teritorijas milzīgas, teritorijas lielas, un visa tā nauda, ko mēs iegūstam no Eiropas Savienības life programmas ietvaros, mēs visu ieguldam šeit, pļavā, dabā, savā saimniecībā, jo mēs apsaimniekojam 80% teritorijas atrodas īpaši aizsargājamas dabas teritorija, un tāpēc arī life programmas finansējums arī paliek šeit Latvijas pļavā, Latvijas zemē. Latvijā dabīgo pļavu no kopīgās Latvijas teritorijas ir palikuši zem 1%, 0,7 un labā stāvoklī, ko var saukt par labo pļavu, 0,2, 0,3% tikai. Nu, tad es varu lepoties un pateikt, ka man ir bagātība, kur vienā kvadrātmetrā mēs varam saskaitīt no 30 līdz 40 dažādu zālāju šķirnes, jā, dažādas ziedes. Bet kopumā šai teritorijā ir, mēs audzējam, mēs apsaimniekojam 146 dažādu zālāju veidu, kas ir unikāla teritorija. Vīru dzegušpuķi Latvijā reti sastopamā savvaļas orhidēja. Citur jau viņi ir pazudusi? Nu, citur viņu praktiski var teikt, ka nav. Un jā, ir, protams, ir Latvijā sastopamas dažādu veidu. Un es lepojos ar to, kas man ir. Protams, gribētu vēl krāšņākus ziedus redzēt šeit, bet, kā es saku, nu, vismaz ir šis, un viņš ir saglabāts. Ja no vienas vietas apstājoties var saskatīt, man liekas, 40 pāri ziedošo puķu, kas ir ļoti retums Latvijā praktiski, jā, un šādas vietas ir ļoti maz. Un tāpēc arī te tā saimniekošana tāda, ka es saku, viņa nav intensīva. Es nedrīkstu pārganīt, man ir jāskatās, lai šis puķis nepazūd. Es saku, kā es jau iepriekš teicu, es sniedzu pakalpojumu sabiedrībai, sniedzu pakalpojumu Latvijai, saglabājot šo visu teritoriju, lai viņa neizzūt, lai nepazūt tās vērtības. Un man ir jāizvēlās pareizie saimniekošanas veidi. Es nevaru intensīvi saimniekot, es nedrīkstu intensīvi ganīt. Nezinu, pļauties varu tikai reizi gadā un noteiktā laikā. Jo, kas šeit ir arī būtiski, šī teritorija ir darbojās tāpat Natura 2000 teritorijas lielā platība un arī putnu biotops. Šeit ir atrodas Latvijā viens no lielākiem kikuturiestiem, kas Eiropā skaitās praktiski izzudoša suga. Un man saimniekojot šeit ir jāļaun tiem putniem mierīgi izlikzdot, pacelties spārnos un tikai tad es drīkstu sākt pļaut. Un tā vēlā pļaušana tas nozīmē, ka zālā vērtībā jau tuvu nullei. Es praktiski pļauju kokšķiedru. Šo sienu vai šo iegūtu barību es nevaru izmantot saviem lopiem pa barību, jo viņi ir nulle vērtība. Man jāmeklē citas teritorijas, kur iegūt papildu barību, lai barotu savus lopus. Redzēt, kāpēc radās viens no tādiem beidzamiem projektiem, ko atbalsta Eiropas Savienība. Kā es jau teicu, īpaši aizsargājamas dabas teritorijas ne tikai manējā, bet arī Latvijā viņi ir ļoti daudz, ne ļoti daudz, bet daudz, un cilvēki ievēro visas prasības, un putnu direktīva nosaka vēlo pļaušanu. Tas ir jūlija mēnesis, kad zāles jau praktiski sāk zaudēt visas savas uzturvielas, un lielopiem praktiski viņš ir nav lietojams tikai kā pakaiši,
Un savā saimniecībā vairākus gadus saimniekojot, mēs redzējām, ka mums paliek ļoti daudz tā mazvērtīga siena, kuru mēs tālāk nevaram izmantot. Un 3-4 gadi atpakaļ radās ideja šo zālē pārstrādāt kaut kādu augstvērtīgākā produkta. Un viens no beidzamajiem projektiem, ko mēs tagad realizējam, mēs mēģināsim no šīs milzīgas tīrumas, skatāties, cik tur ir to ruļļu ir, ja? No šīs saimniecības biomasas ražot granulas, kuras tālāk mēs izmantosim lielāku daļu kā pakaišu veidā gaļas lielopu ziemas novietnes. Un tālāk no šiem pakaišiem tiks iegūt biohumus. Mēs mēģināsim atgriezt augsnē organiskās vielas, tur, kur tās augsnes ir tiešām ir nabadzīgākas. Un piedāvāt zemniekiem varbūt mainīt domāšanu un atgriezt organiku tādā veidā, piesaistot, pārstrādāt šo mazvērtīgo zālāju augstvērtīgākā produktā un atgriezt organiskās vielas tukšā augsnē. 30 gadu intensīvi ražot pārtiku, mēs praktiski to augsnē esam padarījuši no bioloģiskas daudzviedības, no organikas, no tas, kas dzīvo, kam jābūt augsne pa tuksnesi. Nu, man negribas skaļi teikt frāzi degradējušas teritorijā, bet no skatoties no bioloģiskas daudzviedības un, kā es teicu, no organiskā sastāva augsne tiešām ir tuksnesi. Tur nav nekā, tos liekas nedzīvo. Jā, un lai atgrieztu atpakaļ to augsni tādā stāvoklī, kāda viņa bija pirms 30 gadi, pirms tās intensīvas saimniekošanas, es domāju, ka vajadzēs, ka 100 gadi būs pa maz. Tas process nebūs tā, ka mēs varam to izdarīt 30 gadu laikā atpakaļ. Tas būs atkarīgs no tā, kā valsts atbalstīs to tālāk un kā cilvēku domāšana mainīsies un tā saprašana, ko tam mēs īsti lietojam tajā pārtikā. Jā, vai mēs ēdīsim uz 3D printere printēto gaļu, jā, kas jau tagad ir parādās, jā, vai mēs ēdīsim kūkaņus, es nezinu, bet es zinu, ka es tiešām atlikušo dzīvi ēdīšu savās pļavās tūkstošiem gadu, kas ir bijušas pļavas, audzēt uz lopus. Lauksaimniecība ir liels bizness, liela nauda. Diemžēl, ko cilvēks neiedarīs naudas pēc. Manas saimniecības arī darbība un saimniekošana ir, es sevi nesaucu par lauksaimnieku, es varbūt, jo tā nav lauksaimniecība, ko mēs šeit daram. Jā, kaut arī mūsu vērtē un skatās uz visa kopīgā fona ar visiem pāriem lauksaimniekiem. Mēs šeit vairāk laikam sniedzam pakalpojumu sabiedrībai, lai šo teritoriju saglabātu. Lai šī teritorija neizzustu. Tas ir mūsu saimniecības arī mērķis, arī atstāt nākotnē bērniem, mazbērniem un sabiedrībai Latvijai šo teritoriju tāda, kāda viņa bija 1000 gadu atpakaļ. Ja mani bērēt, es saku, man kapu nevajag, re, kur mans kaps. Izkaisat pelnus un es te pat arī pļavās, esmu vairākus gadus. Nu, es saku, nu 30 gadi jau mani. Nu, 53 pašam 30 gadi ar pļavu saistīts esmu. Es negribu nekur citur. Mēs varbūt piedaloties tajos vairākos projektos un ikdienā kontaktēties ar ekspertiem un esam sapratuši, ka mums ir kaut kas vērtīgs, ka mums ir pļavas, kas tiešām ir ļoti vērtīgas un mēs gribējām to pastāstīt un parādīt cilvēkiem, kas tas ir dzīvot pēc dabas likumiem, dzīvot dabā un būt dabai līdzi. Un tāpēc 3-4 gadi atpakaļ man radās tāda ideja, ka veidot atverts mājas durvis, atvert savu pagalmu cilvēkiem un pastāstīt, kā ir dzīvot laukos un kā ir dzīvot dabas liegumā. Bet tad bija, laikam, vienā gadā bija lielie plūdi, kad nevarēja uzņemt cilvēkus. Tad nāca Covid ar saviem ierobežojumiem. Nu, un pagājuši gad es savu ideju un domu izteicu dabas fonda cilvēkiem, ka man ir tāda ideja, ko es gribētu pastāstīt
padalīties ar to, ar ko es daru. Un to, tas pasākuma nosaukums man jau bija vairākus gadus galvā, ka tā ir tā pļavas garša. Dabas fonds nāca ar finansiālu atbalstu, palīdzēja organizēt šo pasākumu. Pasākums ir bezmaksas cilvēkiem, tiem, kam interesē, var atbraukt un izgaršot, izbaudīt pļavu. Un tiem cilvēkiem, kuri šeit atbrauc uz mūsu pasākumu, man ir visiem tāds, es visiem stāstu, tur 500 metri pirms mājas ir ceļazīme, strupceļš, vai no krieviskojot tupiks. Bet es viņiem visiem stāstu, ka tas nenozīmē, ka šeit viss beidzās, šeit tikai viss sākās. Un šogad 6. jūlijā mēs esam veiksmīgi aizvadījuši no jau otro pļavas garšas pasākumu. Kāpēc pļavas garša? Tāpēc, ka mēs arī mēģinam cilvēkiem parādīt, kā garšo produkts, kas tiek iegūts pļavā, sākot ar lielo pagaļu dažādība, kā viņu pareizi pagatavot, kā viņu pareizi izaudzēt, cik viņu grūti izaudzēt, cik lielu darbu viņa nāk. Un tad pamazam tās pasākums sāk arī apaugt ar citu produktu ražotājiem. Mēs cilvēkiem mēģinam pastāstīt, ko var iegūt no dabīgas pļavas, no ārstnieciskā augu veida, tējas izvilkumi. Un tur ir tik plašs stāsts, ka mums ir paaicināti cilvēki, zinātāji, kas arī stāsta, ka tur nav tikai puķīti, ka tur ir arī ārstnieciski augi. Tad ir dabas fonds ir izveidojis pagājušajā gadā ir izveidots, un šogad pavasarī palaists tautās, tā var teikt, dabīgo pļavu zīmols. Tad mēs mēģinām savā pasākumā arī paaicināt arī saimniecības, kas ražo kādu citu produkciju, kas tiek iegūta no pļavām. Skatoties, kas notiek apkārt, gan mežos, cik ātri mēs visu izcērtām, gan zeme, cik ātri mēs viņu apstrādājam un strādājam, un tas neskartās vietas paliek arvien mazāk. Un man dzīvē paveicās dzīvot tādā vidē, saimniekot tādā pļavā, kurā vērtība ir tiešām ir nav vērtējama naudas izteiksmē, tas ir kaut kas vairāk.